Sveiki, man kolēģi! Labdien! Sveiki! Čiva Rīva! Šalom! Bonjour! Hello! My name is Richard Zviedris! Yo! This is our filming crew! This is... Reinis Paigla! Reinis Paigla! Bļe! What is your name? Tell me! Sabine! Neilande! So, we are talking about... Movie! About great movie! The big movie! Big movie! Get out of the way! A small movie! It's a short one, it's like... But it's a big! It's a big, very but small! Huge. But small! Get huge. Out of the way! You're in front of... Not! You're in front of Sabine! Why are you reading from a paper? This is our document! Oh, yes? Our movie is about... What? Me? What? I don't understand your primitive language! Can I just write yeah, like makes... I have very beautiful thoughts. Yeah. So the main part is that we are still an eagle. Yeah, about like that. And the eagle flies. Yeah. And he says brrrr. No, he doesn't say brrrr. Tāds par filmu. Es esmu ceļojošais sprīdīt. Kristope. Normāla pauze. Cik mēs jau filmēsim? Mēs vēl nezinām, cik būs gara, tas būs ap kaut kādām 10-15 minūtēm. Cilvēki, kas piedalās. Pirmais cilvēks, kas mums piedalās, tātad ir mūsu Sabīne, kur ir galvenajā vienīgajā lomā filmai, un kur arī tēlo to stopētāju filmas nosaukums. Tas ir Rīža! Un viņa ir Rīža, jā. Rīža. Tādēļ arī ir filmas nosaukums izdomāts proti angliski, lai arī ārzemēs viņu varētu redzēt tātad... Kā viņa saucās? The Ginger Hitcher. Tas nozīmē... Rudā stopētā. Rudā, rīžās stopētā. Rudā. Nākšais cilvēks, kas mums, kā mums jāpasakās, tas ir Artis. Artis Kalniņš, paldies par statīvu. Mums ļoti palīdzēja tavus statīvus. Tiešām. Un vēl ar projām mēs viņu izmantojam. Par filmas nosaukumu, kas mums palīdz izdomāt? Kitty, jā? Kitty, kā Kitty uzvārds ir? Vanelle. Tā, Kitty Vanelle, paldies. Paldies tev. Tā, Kitty! Es pieršu to kamerē. Es ešu. Paldies, Kitty. Nākšais cilvēks mums apteicis ir reāli Reinīts par kameru, par mūsu skaisto kameru, kur reāli mums tagad filmē. Un Sabīne mums tagad radīja atziņus. Mums ir sponsors, mums ir naudiņi, kas mums sūta. Mēs ar Reini un varbūt Sabīni veidojam studiju. Mēs veidojam studiju, kuras nosaukumu mēs vēl domājam. Mums reāli būs tas, kas reāli videomontāža un... Fotomontāža. Nu, kas foto apstrādās. Un fotogrāfijas arī. Un fotogrāfijas. Vēr. Krutinē. Jā. Krutinājas. Man raukst filmējoties. Jā. Mums otra galvenā loma ieņem kofers. Gaidiet mūsu filmu. Jā, drīzumā kaut kad drīz. Pēc Ziemassvētkiem. Un... Un Sabīne nesmaida mūs tagad. Sabīne smaida. Ideāli. Un... Kad? Parāk kāds muku sevi. Es nogriezu matus. Es nogriezu matus. Izslēdz arī zārā. Jā. My name is Mr. Wayne Gretzky.